Re! Viss ēters ir te! Komponists Džans Karlo Menotti savas viencielienu operas bērniem Amāls un Nakts viesi pirmizrādi piedzīvoja 1951. Gada Ziemassvētkos raidsabiedrības NBC tiešraidē. Tagad tā iestudēta arī Latvijā. Latvijas Nacionālās operas pirmizrādi būs arī 26. Martā. Operas jaunajā zālē Ilze Strenga stāsta vairāk. Priekā un izbrīnā pat pieaugušiem aizrauja sēlpa, kad uz operas jaunās zāles skatuves izrādē Amāls un Nakts viesi uznāk trīs ķēniņi. Aigara Ozoliņa radītajā scenogrāfijā un Jurats Jurjans Silikaktiņas kostīmus. Šīs lomas nemaz nav komiskās lomas. Tās ir ļoti nopietnas lomas, kā jebkurā bērna izrādē. Viss ir nopietni un pa īstāk. Paldies, paldies, ļoti laipni. Esmu Kaspars, esmu viss vecākais no šiem džekam, jā, un viss modernākais. Jā. Mūzika ir brīnišķīga un humors ir, jā, nu tā, liekas, ka bērnam būs interesanti. Tā ideja Melchioram, viņš ir tas, kurš tāds filozofiskākais no visiem viņiem. Viņš saka, ka zeltam jau drīz vispār nebūs nekāda nozīme un vērtība, un ka būs citas daudz svarīgākas lietas, un tās piederēs visiem cilvēkiem, neatkarīgi no tā bagāts vai nabags. Baltazars ikdienā dzīvo melnā marmora pilī, Kasparam pieder maģisku akmeņu lādīti. Melchiors sevi dēvē Es visu zinu labā. Viņi dodas apciemot kādu bērnu bidzošām acīm, kas reiz mīlestībā valdīšot pār pasauli. Un tas ir Amāls, kurš aug mammas mīlestības apvīts. Pirmo reizi izrāda operā iestudē režisors Gundars Silikaktiņš. Tā sarežģītība, ka no vienas puses bērnu opera ir vieta, kur var brīvi ļauties fantāzijas lidojumam, jo bērnu fantāzijai, kā zināms, robežas nav. Bet no otras puses ir mūzika, kurā ir strikta struktūra, dzelžaina struktūra, tā ir tāda matemātika. Izrāda aicināt skatīties bērni no 5 līdz 10 gadu vecumā. Tā skan latviešu valodā, un tā bērniem ir iespēja arī iepazīties ar operas atmosfēru, vērot orķestra bedrē mūziķus, kurus vada diriģents Andris Veismaris. Arī muzikāli viņa spraiga, tur var atrast kaut ko bišķīt no Džordža Geršvina, tur kaut ko pēc tam redzēt arī Bernsteina dēradēja, kaut kādas intonācijas ir izmantojis pats Bernsteins. Tā kā šī tāda mūzika starp nedaudz tādu džeziskām noskaņām un tai pašā laikā tādu ļoti operiski spilgtām, kaut kas arī no Puccini. Operas izrādē bērniem Amāls un Nakts viesi ir skaista morāla. Nevienmēr pārticība rada laimi. Un vārgāks cilvēks var izmainīt arī pasauli. Manas svarīgākais ir tas, ka meklējot savu varoni, savu glābēju, nepazaudēt savu spēku. Džana Karlo Menotti viencēlienu opera bērniem Amāls un Nakts viesi pirmizrāde piedzīvos 26. Martā Latvijas Nacionālās operas jaunajā zālē. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.